Atnākot uz tikšanos, es biju ļoti nobijusies. Projektam sākoties, es nebiju pārliecināta par to, cik tas būs efektīvi. Un es domāju, ka neizdosies. Un pumpas tā ir tikai pusauģa problēma, un tas drīz vien pāries. Tiekoties ar daktaru Valeini, viņa man pateica, ka es nedrīkstu lietot uzturā piena produktus un saldumus. Sākumā tas šķita tiešām nereāli, jo katru dienu man nācās. Es iepriekš ēdu visu laiku piena produktus, saldumus ļoti daudz lietoju uzturā, bet laikam ejot, es izslēdzu no savā uzturā. Tagad es vairs neēdu ne gaļas produktus, ne piena produktus, ne saldumus. Un viņa tiešām man ļoti, ļoti palīdzēja, jo iepriekš mani paradumi, es iepriekš pat nedomāju par to, cik daudz es apēdu saldumus dienā un kāds ir mans uzturs. Un būdama sportiste, man par to bija jādomā, un tas tiešām uzveda mani uz, teiksim, tavas pareizā ceļa. Sākumā, lietojot sēbiem produktus, kurus jau bija iepriekš lietojusi, nebija ļoti priecīgi, jo man šķita, ka tie produkti nepalīdz. Kā arī iepriekš es biju lietojusi kaut kādas divas nedēļas, un tāpēc es pārstāju lietot, jo viņam tiešām nepalīdzēja. Un mana āda nejūtās labi pēc viņiem, bet es sev pateicu, ka ir jāpamēģina. Es lietoju kādus divus mēnešus, un tad jau redzēju pirmos rezultātus. Pumpas jau sāka pāriet mazās, un tie mēzgli un cistas un zemādas pumpas arī sāka pāriet. Un tiešām es varu teikt, ka sebi un produkti ir ļoti labi aknes skartai ādai un tiešām palīdz. Ļoti jauki, es iepazinos ar daudziem cilvēkiem, es ieguvu daudz jaunu pieredzi. Šie bija ļoti, ļoti aizraujoši 7 mēneši, kuros es daudz jaunu apguvu. Un es domāju, ka es to nekad neaizmirsīšu.